Re, viss ēters ir te! Jau pusotru mēnesi bērndārzā strādā pēc jaunajām vadlīnijām, kurās galvenais uzdevums ir apgūt dzīvē noderīgas prasmes. Pirmskolas skolotāji atzīst, ka it kā saprotot, kā mērķi sasniegt, taču neskaidrību vēl esot daudz. Kā īstenot vadlīnijās noteiktos mērķus dzīvē, šodien diskutēja pie Rīgas pirmskolas iestāžu vadītājiem pedagogi un plašāk Zemgales televīzija. Šajā mācību gadā kompetenču pieejām balstīts saturs ieviests pirmskolas izglītības iestādēs. Arī līdz šim bērndārza audzēkņu galvenais uzdevums bija apgūt prasmes, vien tagad mainījusies apmācības metode. Mēs vairāk redzēsim tādas lietas, kas varbūt ir neizskatās pēc mācību līdzekļiem, kas ir dabas materiāli, kas ir dažādas sīklietiņas, ar kurām bērns var darboties, veidot savu izpratni, reālas lietas, kurām... par kurām bērnam rodas tāda patiesa izpratne no tās īstenības, nevis no bildītes. Salīdzinot ar gatavošanos laiku, šodien pedagogi jau jūtoties drošāki un zinošāki, tomēr joprojām ne visiem ir pārliecība, ka uzsākts pareizs virziens un mērķis tiks sasniegts. Pietrūks varbūt tādas sakārtotības un tādas tiešas skaidrības pedagogiem, kas tad tur galā būs, ko no viņiem gaida un kas šobrīd ir jādara. Bet process notiek. Pie Rīgas pirmskolas pedagogu konferences dalībniekus ar muzikālu priekšnesumu sveica bērndārza Ieviņa audzēkņi. Bērniem tā ir iespēja nevien padziedāt, bet arī apgūt uzstāšanās prasmi, kas arī ir viena no daudzajām kompetencēm. Tomēr vēl aizvien viena no svarīgākajām ir lasīt un rakstīt prasmi. Protams, mēs mācāmies gan lasīt, gan matemātiku, gan visu pārējo, gan arī rakstīt, ja? Bet tas notiek bišķiņ savādāk. Nav piespiedu formā, ja, ka tu tagad sēdi un raksti, bet mēs, piemēram, ejam ārā dabā, vērojam. Nu, arī lasīt mēs kaut kur redzam izkārtnes, redzam burtus. Burti pie sienas ir arī vecāko bērnu grupiņās, arī ābece esot atrodama. Vien tagad to vairāk izmantojot individuālajām nodarbībām, bet kopīgajās tiek pielietota spēļu metode. Dažkārt uzskata, ka brīva, nu, spēlēšanās, nu, tas jau ir tā, tā, ka bērnam galīgi nav ko darīt, tad viņi palaiž spēlēties. Nē, tur ir pamatojumi zinātniski pētījumi, kādas prasmes un tieši dzīvei vajadzīgās prasmes. Ja mēs iepriekš bija tas mērķis, ka mācam, gatavojam bērnu skolai bērndārzā, tad šobrīd, kā es sapratu, tas mērķis ir gatavot dzīvei. Vienlaikus grupiņā notiek vairākas aktivitātes, un katrs bērns izvēlas sev tīkamāko. Pedagogam gan jāuzraug, lai nedēļas laikā ik viens būtu piedalījies dažādu kompetenču apgūšanā. Vecākiem ir jāizskaidro, ir jārāda, ir jādalās pieredzē, un tad tas kopējais darbs nesīs augļus. Nākamajā mācību gadā kompetenču izglītība tiks ieviest arī 1., 4., 7. Un 10. Klasēs. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.